Re, viss ēters ir te! Iepriekš asi kritizētajiem veselības ministrijas izstrādātajiem noteikumiem, kas regulēs, kā iedzīvotājiem kompensēs vakcinācijas pret Covid dēļ, radušos veselības kaitējumus, beigusies priekšlikumu un iebilžu iesniegšana. Kritikas bijis ļoti daudz, un šodien ministrija uz sarunu aicināja tās personas un organizācijas, kas iesniedza savas iebildes. Ko ņems vērā un ko ne, to redzēsim divu nedēļu laikā. Plašāk Vita Anstrate. Sabiedriskās apspriešanas laikā veselības ministrija saņēma 66 iebildumus par šiem ministru kabineta noteikumiem, kas ir gana daudz, lai noturētu arī sabiedriskās apspriedes sapulci. Šoreiz attālināti un piedaloties to profesionālo organizāciju pārstāvjiem, kas sniedza savas iebildes. Un kopā tās ir vairāk nekā 10 organizācijas un atsevišķas privātpersonas. Ja noteikumus nelabos, neizbēgams būs tiesvedības, uzsvēra daudzi. Bet tas jau nav mūsu mērķis. Mūsu mērķis ir primāri panākt vienkāršu, tiesiski pamatot un taisnīgu kaitējumu atlīdzināšanu. Lai tas būtu iespējams, eksperti ieskatā vispirms jāatsakās no liegumos kompensācijām pretendēt cilvēkiem, kuru ārsti par blakus parādībām uzreiz nav ziņojuši Zāļuvalsts aģentūrai, jo tas ir apstāklis, ko pacients nevar ietekmēt. Pacientu organizāciju tīkls izpētījis, ka aprēķinā, kādu ministrija iestrādājusi noteikumos, mazāk atlīdzības izmaksa paredzēta cilvēkiem ar hroniskām slimībām. Šobrīd tas normatīvais regulējuma projekts paredz, ka šādiem cilvēkiem, kam ir vairāk kā viena hroniska slimība, tiktu samazināts kompensācijas apmērs. Un mūsu ieskatā tas nav gluži godīgi un pareizi, jo cilvēki ar hroniskām slimībām bija tieši tā prioritārā vakcinācijas grupa. Un lai mūs pasargātu no saslimšanas un nomiršanas no Covid, attiecīgi mēs bijām saņēmām vakcīnas paši pirmie. Tāpat nedrīkst liekt atlīdzību gadījumos, kad blaknes nav paliekošas. Pašreizējā versijā paredzēts, ka pacientam vispirms jāgaida, vai aptuveni pusgada laikā blaknes neizzudīs. Tad sako izvērtēšanas procedūra, kas kopā var aizņemt ap pusotru gadu. Tas ir nesamērīgi ilgi. Un būtu vajadzīgs sniegt atlīdzību arī tiem cilvēkiem, kam ir nodarītas morālas ciešanas. Arī tam, ka gadījumus uzticēts izvērtēt Zāļuvalsts aģentūrai, iebilda daudz. Nu, es nedomāju, ka šos noteikumus ir rakstījis kāds ministrijas apkopējs vai kāda ministrijas grāmatvede. Visdrīzāk, jā, šis noteikuma projekts ir šobrīd raksturo ministrijas juristu izpratni par lietu kārtību pacientu kompensācijas jomā, jā, un parāda to vājumu, jo citādi es nevaru izskaidrot, kāpēc tie noteikumi ir tieši tik neatbilstošu mērķu sasniegšanai. Sabiedriskajā apspriedē veselības ministrijas juridiskā departamenta pārstāvis sacīja, ka mēģināšot uzlabot šos procesus un nekādā ziņā negrib apgrūtināt pacientus. Intervijai gan nepiekrita, arī valsts sekretāre atteicās. Sabiedrisko attiecību daļā stāsta, ka esot vēl pāragri komentēt, kurus iebildumus ņems vērā, kurus neņems. Šobrīd tas process, ja saskaņā ar normatīvo regulējumu ilgst, tas ir līdz 14 dienām, ja, kad tiks izvērtēti šie te priekšlikumi attiecīgi pēc šīs te izvērtēšanas apkopošanas jau viss tiks salikts pārskatāmā formā arī pieejams Veselības ministrijas mājaslapā, attiecīgi norādot, kuri tad no šiem te priekšlikumiem ir ņemti vērā. Tikmēr pieaudzis to ziņojumu par blakus parādībām skaits, kurus Zāļuvalsts aģentūra atzinusi par būtiskiem. Pašlaik tādu ir jau 719. Un jau vēstīts, ka vienas sievietes nāve ir ticami saistām ar AstraZeneca vakcīnas lietošanu. Vita Anstrate, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.